Re! Viss ēters ir te! Pirmo reizi kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas zinātnieki sākuši pētīt dziļjūru Latvijas ekonomiskajā zonā, lai saprastu, kādas bioloģiskās daudzveidības bagātības tur ir. Plānots kartēt un izpētīt Eiropas Savienības nozīmes īpaši aizsargājamos jūras biotopus, smilšu un akmeņu sēkļus vairāk nekā 4000 kvadrātkilometru platībā. Turpina Judīte Čunka. Klaipēdas universitātei piederošā burukuģa mastā paceļ Latvijas karogu. Uz burinieka darbojas Latvijas hidroekoloģijas institūta ekspedīcija, kas pēta dziļos sēkļus Latvijas ekskluzīvajā ekonomiskajā zonā. Ar robotu, zemūdens video kamerām un ienirstot, pētnieki apseko geoloģiskas izcelsmes rifus un izvērtē biotopu stāvokli. Iepriekšējā informācija par rifiem ir bijusi visai nepilnīga, un tas, ko mēs atrodam dabā, ir atšķirīgs no tā, ko mēs bijām plānojuši. Visas šīs vietas ir stipri dziļākas, tāpēc mums ar niršanu ir grūtības, jo mēs tā kā paši būtu gatavi nirt līdz 30 metriem, un mums ir profesionāli nirēji, kas palīdz. Tik dziļi Anete Fedorovska jūrā nolaidās pirmo reizi. Parasti niršanas dziļums, pētot piekrastes rajonus, nepārsniec 20 metrus. Jāpārvar bija šie te tumsas slāņi iegremdējoties, kas jau ir neparasti piekrastes zonā, kur visu laiku ir gaišs. Pārsvarā bija šīs te buļzivis, kuras nebaidījās un tieši pretēji sargāja savu teritoriju un bija gatavas dzīt projām tieši tur ienirstot. Pētījumi rit trīs teritorijās – Lietuvas pierobežā, iepretim Pāvilostai un Irbes šaurumā. Tālie sēkļi izskatās salīdzinoši pret piekrastes zonu diezgan neskarti un tiešām bioloģiski augstvērtīgi biotopi. Ievācām arī paraugus tālākām analīzēm laboratorijā, lai jau precīzi varētu noteikt, kādas ir šīs sugas sastopamas. Sēkļu izpēte dziļjūrā ilgs 4 gadus. Pēc datu apkopošanas tiks atjaunots pašreizējais jūras plānojums, kas ir spēkā līdz 2030. Gadam. Tajā iezīmētas dabas aizsardzības teritorijas un saimnieciskās zonas. Taps arī zvejas pārvaldības plāns. Mēs veicam šos pētījumus, lai secinātu, vai tur ir, piemēram, šis bioloģiski augstvērtīgās gruntis vai nav. Ja, piemēram, mēs neatrodam nekādu dzīvību vai kaut ko bioloģiski augstvērtīgu un aizsargājamas sugas, tad mēs varam droši pateikt, tad šīs teritorijas vai tās vietiņas varētu veltīt, piemēram, vēja parkiem. Līdzšinējās tās domas bija tādas, ka tie būs smilšu sēkļi un ka tur vēja parku būvētāji būtu ieinteresēti atrast smilšu sēkļus. Tas, ko mēs redzam, protams, ka tie ir akmeņi, tas ir dolomīta atsegumi, tur ir bieži vien ir morēna un tas viss ir apaudzis ar mīdijām, ar citiem, kas ir Baltijas jūrē tipiskiem organismiem. Pētījumi seklākos ūdeņos bijuši jau iepriekš, un visvairāk izpētīts ir Rīgas līcis. Dziļjūras izpētes projekta 5 gadu budžets ir 4 miljoni eiro. No tiem 60% sedz Eiropas komisija. Judīte Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.